Re, viss ēters ir te! Rīgas slimnīcas ir iesaistījušās Covid pacientu aprūpē, un arī slimnīca, kas līdz šim pavisam nav bijusi ar infektoloģiju saistīta, šobrīd tiek par tādu pārveidot Rīgas otrā slimnīca, un tur pirdevusies mūsu kolēģi Madara Līcīte. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šorīt atrodos pie otrās slimnīcas, un mums sarunai pievienojas slimnīcas valdes priekšsēdētājs Sandris Petronis. Labrīt. Un sakiet, kāda ir aktuālā situācija jūsu slimnīcā? Jūs jau otro dienu pieņemat pacientus. Cik ir šobrīd kopumā? Tā, labrīt visiem, un Rīgas otrā slimnīca arī iesaistās Covid, kā teikt, seku likvidēšanā un pacientu ārstēšanā, un mūsu slimnīca no otrdienas ir uzsākusi pieņemt pacientus. Tie ir vidēji smagi pacienti, kurus mēs saņemam no Pāles Tradiņu universitātes slimnīcas sadarbības ietvaros, jo ir izveidoti sadarbības tīkli starp slimnīcām, lai maksimāli efektīvi cīnītos ar šīm te sekām, ko radījuši šī te vīrusa infekcija. Šo te divu dienu laikā mūs ir uzņemt 12 pacienti. Mēs esam atvēruši vienu nodaļu, 25 gultas. Šodien vērsim veļā vēl gultas, vismaz 25, iespējams pat vēl vairāk. Ja, un tad nākamā nedēļa turpināsim gultu atvēršanu, lai varētu maksimāli nodrošināt šo te stabilizēto pacientu pārvešanu no Pāles Tradiņu universitātes slimnīcas, un viņi varētu uzņemt savukārt tos, kuriem ir slikts stāvoklis. Cik jūs kopumā rēķināties ar cik pacientiem? Tas uzstādījums no šī procesa organizētājiem bija līdz 150 gultām Rīgas otrā slimnīcā. Vai to būs iespējams nodrošināt? Mēs redzam, te pat aiz muguras ir arī skābekļa aprāde, ar kuriem jūs acīm redzat papildus nodrošinājušies. Vai jums ir vēl kāds aprīkojums, kurš varbūt trūks vai tagad ir arī saņemts? Pareizi jūs pieminējāt, skābeklis ir numur viens šo te pacientu ārstēšanā. Un ņemot vērā mūsu slimnīcas specifiku, tad mums skābeklis ir pielāgos tikai traumatoloģijas ortopēdijas pacientiem. Ja? Gan apjomu ziņā, gan arī pašu sistēmu ziņā. Līdz ar to mums ir nepieciešami ir ieguldījumi. Lai šo sistēmu atjaunotu, mēs jau prasījām pagājušā vilnī, prasījām šajā vilnī. Nu, šajā vilnī mums līdzekļi tiks piešķirti, līdz to mēs varēsim labi iekārtot. Pagaidām slimnīcas sadarbības ietvaros, pateicoties arī Pāles Tradiņu universitātes slimnīcas atbalstam, mēs esam dabūjuši papildus saišķus, skābekļu balonus, tā kā mums ir rezerve lielāka, lai varētu vairāk pacientiem nodrošināt skābekli. Mēs tikko dzirdējām laikziņās, mūsu kolēģi jau nākamā nedēļa solīja sniegus, tradicionāli arī traumu laiks. Sakiet, kas notiks ar jūsu specializācijas pacientiem ar traumu slimniekiem, uz kurieniem viņiem ir jādodās? Un vai tas nepilielinās arī lielākas rindas citās slimnīcās tiem, kuriem būs traumas? Noteikti. Šobrīd mēs esam pārtraukuši akūtu pacientu uzņemšanu un stacionēšanu, kas ir mūsu profils traumatoloģija ortopēdija. Līdz ar to šie pacienti griežās traumatoloģijas ortopēdijas slimnīcā Dunas ielā. Pacienti mazāk nav palikuši, tāpatās pacienti pie mums atbrauc. Palīdzību viņiem vajag, viņi grib, jo mēs apkalpojam visu Pārdaugavu, kas ir gan pus Rīgas, Daugavas kriesais klases, plus vēl lielie rajoni, kas ir pie Rīgas. Ja? Lielais rajons kā Mārupe, Ķekava, arī Olaine, līdz Salaspilī, Jūrmala, visi tie visi nākuši šeit, līdz to tiem cilvēkiem apgrūtināt sniegt šo palīdzību. Un savukārt traumatoloģijas ortopēdijas slimnīcā, kur tā jau bija liels pacientu pieplūdums, tas ir palicis vēl lielāks. Ja? Un tagad nāks ziema, un kad būs slidenais laiks, es domāju, ka šo pacientu paliks vēl vairāk, tā kā līdz ar to, kad mēs pārvarēsim to pīķi, dēļ kā arī mēs iesaistījāmies šo pacientu aprūpē, ka tā krīze būs garām, un Covid pacientu skaits sāk samazināties, mums ir šiem pacientiem, kas ir ar traumām, jādod iespēju ārstēties arī Pārdaugavā, Rīgas otrā slimnīcā, un jāatver traumatoloģijas, kā teikt, profils. Vai jums nav bažas, ka līdz ar šo Covid slimnieku samazināšanos jūs arī varētu zaudēt savu slimnīcas profilu? Nu, pacientiem mēs esam vajadzīgi. Tā kā līdz ar to es domāju, ka tas būtu loģiski turpināt slimnīcas iepriekšējā darbību. Mums arī ir speciālisti, augsts kvalificēti traumatologi ortopēdi, kas ļoti labi rīkojās urbiem, zāģiem, māk palīdzēt pacientiem. Un tas, ko viņi arī vienmēr ir darījuši un tas, kas viņam būtu arī jādara. Kā jūs vērtat kopumā mūsu valsts cīņu ar šo pandēmiju? Tie pēdējie dati ir tādi optimistiski, jo liekas, ka vairs strauji nepieaugšo to stacionēto pacientu skaits. Un līdz ar to man noskaļojums arī labāks ir. Ja? Un es priecājos arī par to, ka mēs arī varam dot savu vartavu cīnoties ar šo pandēmiju. Gribu pateikt arī paldies mūsu sadarbības partneriem, kā Pāles Tradiņu
universitātes slimnīca, kā arī mūsu īpašniekiem Rīgas domē, jo Rīgas doma arī ļoti aktīvi iesaistās un palīdz gan organizatoriski, gan ar padomu. Tā kā es jūtu atbalstu no visiem. Vai visi slimnīcas darbinieki piekrita uzņemties šos pienākumus un strādāt tagad principā Covid slimnīcā? Pēc tā sākotnējā paziņojuma tas bija šoks darbiniekiem, ja, par to, ka mums tagad būs tādas lietas jādara. Pēc tam bija pieņemšana, un šobrīd jau cilvēki ir, jau, kā teikt, ir sapratuši jaunos darba uzdevumus un iesaistās pacientu ārstēšanā. Es zinu, ka jūs steidzaties uz 5 minūtes, un tāpēc pēdējais jautājums, jūs teicāt, ka līdz šim 5 minūtes jūs notika attālināt, bet šodien jūs esat ieradies, lai darbinieks iedvesmotu. Protams, protams, tāpēc, ka šī pilnīgi ir jauna joma. Šī ir, tie ir pilnīgi citi pacienti, ja, un līdz ar to viens ir šī te zināšanas, ko mēs varam iemācīt, bet otrs ir, varbūt, kad būtu vajadzīga lielāka pārliecība par to, ka mēs to tiksim galā. Un es domāju, tas mans galvenais uzdevums, ja iedvesmo šos cilvēkus klātienē uzrunāt visus kopā un katru atsevišķi, lai tie cilvēki būtu pārliecināti par to, ka mēs tiksim ar to visu galā. Paldies jums par sarunu, lai pārliecību un lai maz šo Covid slimnieku ārstēt. Paldies, kolēģi, tagad vārds jums. Paldies. Madara, paldies arī nārstam ar, nu, zinām, iedvesmu jau arī šeit, ēterā, ar, zinām, humoriņu tev. Tas kā, protams, ir grūti iztikt šajos grūtībās.